Šodien Saeimas atbildīgās komisijas darba kārtībā ir jautājums par iedzīvotāju iniciatīvu par pievienotās vērtības nodokļa samazinātās likmes 12% apmērā ieviešanu tieši sabiedriskajai ēdināšanai. Jā, bet jāteic, ka šādi aicinājumi no nozares puses ir bijuši vairāk kārt, tomēr līdz šim priekšlikums nav atbalstīts. Vai šoreiz būs citādi? To šorīt jautāsim Latvijas restorānu biedrības prezidentam Jānim Jendzim, kurš mums ir pievienojies šeit studijā. Labrīt. Kā jums šķiet, beidzot, jo tā epopeja jau ir apmēram 10 gadu garumā, ja nemaldos, vai ne, aicinājumi kaut ko mainīt, vai jums liekas, ka beidzot jūs tiksiet sadzirdēti, vai beidzot politiķi būtu gatavi runāt par PVN samazināto likmi? Runāt jau ir gatavi droši vien, bet vai pieņemt? Jā, mēs pēc principa, ka cerība mirst pēdējā. un visi līdzekļi ir labi, un šobrīd mums ir jauns, teiksim, jauns līdzeklis, kur mēs līdz šim nebijām izmantojuši šī iedzīvotāju parakstu vākšana, kas arī diezgan ātrā laikā mēs savācām nepieciešamos 10 000, un kamēr iesniedz saimā vēl tie 1000 gājas priekš, es nemaldos, kā 12 tika savākt līdz šī institīva tika izņemta no mana balsa. Un šodien, es saprotu, ir vairāk tā kā tāds formāls lēmums mandātu un ētikas komisijā, vai un kur virzīt šo institīvu tālāk. Jāsaka tā, ka pēdējo mēnešu faktiski aktivitātes mēs esam bijuši saimā uzņēmēja darbības apakškomisijā, kur mums bija ļoti labi rezultāti un panākumi. Faktiski vienbalsīgi šīs komisijas, apakškomisijas deputāti aicināja virzīt tālāk šo jautājumu uz Saeimas tautsaimniecības komisiju, kas ir tā kā jumta komisija šai uzņēmēja darbības apakškomisijai. Bet nu, šī sēde nav notikusi, tā kā redzēsim šodien, kā notikumi virzīsies mandātu un ētikas komisijā. Bet, nu, mēs ceram, protams, uz šo brīnišķīgo instrumentu, jo, kā jūs minējāt, nu, man liekas, ka 6 gadi noteikti, varbūt pat vairāk mēs runājam par šo instrumentu, un principā arī ir pareizi teikts par 10 gadiem, jo faktiski, kas ir ļoti būtiski, ko Latvija nav ņēmusi vērā, ir šī Eiropas padomes, Eiropas parlamenta PVN direktīva, kur 2009. Gadā tika iekļauts ierosinājums dalību valstīm samazināt pievienotās vērtības nodokli tieši ēdināšanas nozarē. Pāris nozares tur ir uzskaitīts, tāpēc, ka ir šis lielais darbspēka ieguldījums, ir augsta pievienotā vērtība, un ir trešais ir ēnu ekonomikas riski, un arī gan Eiropas padome, Eiropas parlaments, gan pasaules vadošo ekonomistu uzskata, ka šī likmes samazināšana ir efektīvs instruments arī ciņā. Latvija ir vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kur nav 12% PVN likmes sabiedriskajai ēdināšanai? Nav vienīgā, bet nu, tagad pēc jaunā gada man jānočeko, cik precīzi valsts šobrīd ir ar samazināto likmi, bet 31. Decembrī 98% Eiropas Savienības iedzīvotāji maksāja samazināto PVN par ēdināšanas pakalpojumiem. Tā kā mēs bijām starp tiem 2%, kas maksā pilno likmi, un Latvijā ir otra augstākā PVN likme ēdināšanai Eiropas Savienībā un augstākie darbspēka nodokļi Baltijā. Kādēļ jūs tieši uz tiem 12% esat ieciklējušies, vai tā ir vienīga opcija, kādēļ neuzreiz vairāk, teiksim, uz 5% pāriet? Vēl? Jā, ir vēl viena opcija 5%, bet tā pragmatiski vērtējot, mēs arī šo gadu laikā esam veikuši dažādas vingrinājumus makroekonomiskas un piedāvuši arī nu, sadarbības partneriem, varētu teikt, finanšu ministrijai šos kompensācijas mehānismus, lai panāktu maksimāli fiskāli neitrālu efektu. Ko ministrija saka par tiem mehānismiem? Ministrija noklausās. Saprotiet, šeit ir, nu, mēs tiešām esam ļoti daudz vingrojuši makroekonomiski, esam gatavi vēl to darīt, bet saprotiet, šeit ir politisks lēmums, politiski izšķiršanās. Un, teiksim, ja mēs baicājām Lietuvas kolēģiem vai Polijas kolēģiem, kuriem tika ieviest šī likme, nu, ko jūs piedāvājat valdībai vai kādus risinājumus jūs piedāvājat, viņi teica, mēs neko nepiedāvājam, vienkārši nolēm, tas būs atbalsts pēc Covid laikā un spēcīgi politiķi pieņēma šo lēmumu. Nu, un te mēs esam iestrāguši politiskā lēmumā, tas ir tikai faktiski politisks lēmums, jo mēs esam piedāvājuši šo algoritmu, kā kompensēt šo fiskālo bedri, varētu teikt. Un tur ir dažādas aplēzes bijušas. Sākumā finanšu ministrija teica, tas būs minus 40 miljoni, tad pēc Saeimas deputātu vaicājuma nonāca, nu, tomēr vērtēt nevis aritmētiski, bet
Tātad ekonomiski mēs nonācām līdz minus 22 miljoniem fiskāli, ja? Bet mēs esam piedāvājuši algoritmu sadarbībā ar valsts ieņēmumu dienestu, kā parādīt, kas būtu optimālas algas nozares profesijās reģionālā griezumā, lai valsts ieņēmumu dienests var monitorēt šos uzņēmumus, ja? Un arī cīnīties ar ēnu ekonomiku, un tādā veidā mēs esam pat atraduši, ka mēs varētu savākt 36 miljonu papildus valsts budžetā. Tā kā mēs jau arī gribam, lai valstī nerodās nekāda problēma no mūsu šī risinājuma, bet tas lielākā daļa Eiropas Savienības valstu to ir atzinuši par labu risinājumu, lielākā daļa iedzīvotāju maksā samazināto PVN, un šis arī tika veidot darba grupa. Šobrīd es esmu dzirdējis dažādas versijas, jāmeklē kaut kas cits jāizdomā. Nevajag izdomāt riteļ no jauna, jo pirms 6 gadiem tika veidot darba grupa, kur bija Finanšu ministrijas pārstāve, valsts ieņēmuma dienesta pārstāve, nozara asociācija pārstāve, un tad arī tika izstrādāt. Tas lēmtājs ir pastums zem kapiķīšu? Tas ir, zināmā mērā, tika piedāvāt variantu licences maksājums, varbūt restorāna vai galdiņa maksājums, vai vēl kaut kādu visādu maksājumu. Mēs gājām cauri, kad pusgadu strādājām pie tā, un nonāca pie risinājuma pat šī komisija, ka PVN samazinātā PVN likme ir labākais risinājums. Vai šobrīd, ņemot vērā, ka PVN likme sabiedriskai ienākumu nav samazināta 12% apmērā, vai uzņēmēji slēdz savu biznesu Latvijā? Ir diezgan daudz, jā. Diezgan bieži, es domāju, ziņās, ik pa laikam izskan varbūt tādi skaļākie. Tādā gada ietvarā, cik apmēram uzņēmēji slēdz biznesu? Šos grūti pateikt, jo ir tādi, Un tie ir desmiti? Man negribas tā kā spekulēt, jo man nav precīzas statistikas, bet ir, kas man dara bažīgi, ja, ka slēdz savu darbību uzņēmēji, kas ir ar vairāku desmitu gadu pieredzi biznesā. Jo principā mēs esam 4 gadu krīzē šobrīd, vēl joprojām krīze turpinās ēdināšanā, 2 pandēmijas gadi, Krievijas-Ukrainas karš. Tad mēs arī ēdināšana ir daļa no turisma nozares, kas ir eksportējoša pakalpojums, eksportējoša nozare, un mums vienmēr Krievijas tirgus ir bijis 30% no turisma nozares, tā kā kvantitatīvi, bet kvalitatīvi tā nauda, tas naudas apjoms, ko Krievijas viesi izvēlējās atstāt, bija milzīgs. Ja? Tad šobrīd tas ir tā kā pilnībā nogriezts. Arī, protams, mūsu pašu iedzīvotāji, viņi saņem rēķinus par siltumu, par gāzi, ja? un izvēlās vai iet uz restorānu šovakar vai mēģināt mājās paēst ekonomiskāk. Līdz ar to šis klientu samazinājums gan turismā, gan arī vietējo iedzīvotāju prispējas dēļ ir samazinājies. Tā kā tā krīze turpinās. Nestoties to, ka mums ir brīnišķīgi starptautiski panākumi ar zvaigznēm un Mišelīnu, tomēr tā krīze turpinās. Un es tiešām esmu abrīnoju tos kolēģis, kas var šādos apstākļos strādāt visaugstākajā līmenī, pasaules līmenī un piedāvāt šo kvalitāti. Kaimiņiem arī ir krīze? Kaimiņiem arī krīze ģeopolitiskā, protams, arī skar. Igaunija, Lietuvas kara, jo kas ir viens ir šie Krievijas turisti, bet arī lielie pasākumi, saprotiet, te pirmajā brīdī sākās Krievijas-Ukrainas karš, tika atcelti, vienu mēnešu laikā tika atcelti visi lielie pasākumi, jo vienkārši mēs esam salīdzinoši tuvu reģionā šai kardarbībai. Un valstis, kas ir, kas nav, tiksim, Skandināvija, kas ir no Eiropas centrālās daļas uz dienvidiem vai uz rietumiem, viņas, baidās, viņas tā kā tā īsti nesaprot, kur tā robeža iet un kur kardarbība notiek. Un tāpēc ar lielu pasākumu atgriešanu tas vēl joprojām ir problemātiski dēļ šīs kardarbības. Es iepriekš saklausīju vairākas reizes no jūsu teiktā, ja PVN likmi ēdināšanas nozarei samazinātu, arī kaut vai uz šiem 12%, viens no ieguvumiem varētu būt arī ēnu ekonomikas mazināšanā. Zinām, ka ēdināšanas lauciņā tas ir visai nopietns akmentiņš, ja tā var teikt. Bet kā to vispār vai un kā to var garantēt, ka samazinot PVN likmi varētu neizskaust, bet samazināt ēnu ekonomiku? Ēnu ekonomika vispār ir liela problēma Latvijā. Mūsu nozare ir viena no drosmīgākajām, kas runā par šo problemātiku. Tad viens no risinājumiem, ko šobrīd mēs esam valsts ieņēmuma dienestam piedāvājuši, ir šis algoritms. Teiksim, ir pavārs, pavāra profesija. Pavārs ir viena no plašākajām, teiksim, nodarbinātajiem profesijām mūsu nozarē. Un vidējā pavāra alga, piemēram, ir 6,30 brutto Latvijā. Mēs sakam, draugi mīļie, ir jāmaksā 7 eiro
būtu jāmaksā pavāram. Nu, ja kāds maksā 6,30, tad tomēr tur vajadzētu viņu uzrunāt un teikt, ka nu, būtu jāmaksā tie 7 eiro. Un mēs iedodam šo algoritmu par visām profesijām un arī par nostrādātiem stundām. Un tad valsts viņam dienas, viņiem sanāk katru mēnešu ietvaros sanāk visi šie dati, un viņi ļoti objektīvi ātri redzēt, šeit ir tā kā bišķiņ zem tā, ko nozares asociācijas ir teikušas, kas būtu norma. Aizsūtīsim vēstuli un tā kā dara, tiksim, Igaunijas valsts viņam dienas. Viņi saka, miļa draugi, varbūt jums es ir aizmirsies, vai jūs neesat pamanījuši. Ja, nu tā draudzīgi, tā kā dod signālus, ka šeit ir pamanīta problēma. Bet ar standartu likmi tā nevar darīt? Saglabājot standartu likmi šāds? Nē, var darīt ar standartu likmi arī, bet saprotiet, ja mums ir otra augstākā PVN likme Eiropas Savienībā, mēs esam viena no nabadzīgākajām valstīm. Eiropas Savienībā. Pēdējo 4-5. Tas ir skaidrs, vienkārši domāju, kā tieši šī likmes samazināšana pēkšņi varētu rezultēties. Jā, jūs saprotiet, tas, ko Eiropas padoma un parlaments saka, kāpēc viņi iesaka samazināt šo likmi, lai mazinātu ēnu ekonomiku, jo šajā brīdī tas arī sākotnēji tas uzsvars bija uz to, ka samazina šo likmu un uzņēmumiem ir iespēja nomaksāt visu darbspēku nodokļus un dzīvot godīgi. Godprātīgi tur parādās. Godīgi un mierīgi gulēt pa nakti. Un ticiet man, es domāju, 99,9% grib mierīgi gulēt pa nakti, lai to rīt skatītos jūs brīdšķīgo redzību. Paldies par komplimentiem. Mēs šo tēmu, protams, aktualizēsim tūlīt pat arī sarunā ar finanšu ministru. Nu, arī pieminējāt šīs Michelin zvaigznes, nu jācer, ka Latvija kopumā to arī spēs izmantot kā tādo turistu pievilinātāju nedaudz mūsu. Es ļoti ceru, jo faktiski tas arī jūsu draudzīgajā televīzijā LTV 7 bija tāds humora jautājums un man liekas ļoti pamatot salīdzināja šīs zvaigznes ar sportistu panākumiem pasaules mestarsacīksēs. Un tur bija tas sadzinājums, bija 3 Michelin zvaigznes būtu zelta medaļa, 2 būtu sudraba, tad 1 Michelin zvaigzne bronze. Mēs esam bronzes valsts. Mēs esam bronzes valsts, jā. Jo Lietuvā vēl nav, es saprotu, Michelin. Lietuvā vēl nav. Noreiz, mēs esam soli priekšā par Lietuvai. Bet faktiski tas tiešām ir liels panākums, un tā informācija, kas nāk arī no restorāna, kas pelnīt iegūšo 1 zvaigzni, ka viņiem pirmajā naktī uzkārās šī rezervācijas sistēma. Tas nozīmē, ka tā interese, tie gastronomijas turisti, kas brauc īpaši pa Michelin restorāniem, viņi ļoti maksātspējīgi. Viņi dzīvo labās viesnīcās, viņi izvēlas ļoti daudz naudas atstāt tieši arī uz ēdināšanas pakalpojumu. Viņi iet iepirkties, brauc ar luksus transferiem. Jā, ka to visu atstās arī šeit Rīgā. Jā, tā ir tā cerība. Jā. Paldies par sarunu, paldies par tēmas aktualizāciju. Lai esat sadzirdēti. Paldies. Restorāna biedrības vadītājs Jānis Zenis šodien.